Re, viss ēters ir te! Šo 19. Gadsimta sākumā sarakstīto simfoniju četrās daļās izcilais klasiķis Ludvigs von Bethovens radīja uzlabojot veselību kādā kurortā Čehijā. Šis ir viens no zināmākajiem komponista darbiem, tāpēc lekcijā par Bethovenu, kas norisinājās koncertzālē dienu iepriekš, profesora Lolita Fūrmana mēģināja klausītājs aizvest tālāk par ievierasto un dzirdēto. Bethovena dzīves un mūzikas pārzinātāji teica, ka ģēnijs ir bijis kas daudz vairāk par mūsu ierastajiem priekšstatiem. Tas ir tāds komponists, kas ir, nu, ietekmēs, man liekas, parasti saka visu cilvēci ar savām idejām, bet viņš ietekmē ikvienu, viņš spēja uzrunāt ikvienu, un man liekas, ka viņš ir vismodernākais komponists līdz pat šai dienai, jo viņš ir visur karsts, karstais Beethovens. Viņš nekad nemelo, viņš ir neangažēts. Šī muzikālā saruna koncertzālē aizsāka otro lekciju semestri. Lielais Dzintars jau kopš pagājušā gada septembrī ko bezmaksas lekcijas klausītājiem. Pēdējā šī cikla mācības stunda notiks māja vidū. Pateicoties mūsdien digitālajām iespējām, šīs lekcijas iecienīšas ne tikai apmeklētāja klātienē, bet arī klasiskās mūzikas cienītāja visā pasaulē. Ideju rīkot sarunu ciklu izteikuši koncertzāles apmeklētāji, jo gribējuši vairāk izprast komponistus, kur mūzika atskaņo koncertzālē. Mēs ātri reaģējām uz šo ideju, runājām ar Jazba Vito Latvijas mūzikas akadēmiju par tādu iespējamo tālāku izglītības kursu. Un, nu, mūsdienās tas jau ir skaidrs, ka tāds mūža izglītības vilnis mums sagaidīs visu mūžu. Un, nu, Jazba atsaucība tiešām bija ļoti liela un jā, atradām arī finansējumu šim projektam. Mums skatās visa Latvija un arī ārzemēs. Tā ir gan daļa mūziskolas darbinieku vai skolotāju no visas Latvijas, bet ir arī ārkārtīgi daudz vienkāršu profesiju cilvēku. Tie ir mediķi, tie ir inženieri, tie ir cilvēki, kas strādā mežrūpniecībā, piemēram, un par to ir milzīgs prieks. Cilvēki, kuri būs apmeklējuši vismaz 7 no 10 lekcijām, saņems arī Jāzep Vito Latvijas mūzikas akadēmijas rektoru parakstītu certifikātu. Interesantus vēl sagaida 5 lekcijas, kuras pasniegs tādi Latvijā zināmi lektori kā Kristis Auznieks, Andris Vecumnieks un Baiba Kurpniece. Agnese Kuplāne, Jānis Goldbergs, TV Kurzemē.